Labrīt! Ir ceļojuma otrā diena. Sākam ar šo te skatu. Nu, droši vien viņš būs visas 7 dienas šis skats. Tā kā mēs dzīvojam vienā viesnīcā Maltā. Maltas galā tieši netālu no ostas, kas ved uz Gozo salu. Nu, tagad pirmā naktis ir aizvadīta. Nu, nebija ideāls miedziņš vēl. Jāatrod balanss, jo ir gan karsts, bet jāatver logu, tad ir atkal liels caurvējš. Ventilātors slēgt arī negribās, lai neapaukstējamies. Tagad jāievēro vairāk visādas prasības, tā kā mēs bērns ir līdzi. Bet nu, neko, būs labi. Jāiet skatīties, ko dod brokastīs. Nezinām, kuru dienu brauksim tur, bet tagad brokastīs. Tādas mums izskatās brokastis. Protams, visādi deserti vēl ir. Uz desertiem viņi ir riktīgi kāri. Esam jau pie mašīnas un brauksim uz Popeye Village. Ja kāds ir redzējis filmu, tad tur filmējās Robins Viljams 80. Gadā, bet nu visi noteikti zina multeni par Popeju. Tad nu iesim skatīties, ko viņi piedāvā, jo tā vieta, tajā vietā ir uzņemta filma vismaz viena daļa ainiņa. Esam atbraukuši uz Popeju ciemu. 10 minūšu braucienu attālumā. Priekš pirmā izbrauciena ļoti labi ar bērnu. Nekur tālu nebija jākartās. Iesim skatīties, kas ir biļetēm un tā tālāk. Vējš pūš, nepārtraukt. Esam iegājuši Popeja ciemetā. Ieeja 15 eiro pieaugušajiem. Skaists līcis priekšā. Arī gladiators ir Maltā filmēts kaut kādi kadri, arī Troja un vēl šādas tādas filmas. Ciematiņš ar skaistām mājām, piekrastī un ekspozīcijas ēkās. Three, avanti, three!
Uno, due. Drīzumā tiks atvērts arī Robina Viljamsa memoriālais muzejs. Skats no skatu laukuma. Ciematiņš izstaigāts. Neliels ciemats. Ar dažādām atrakcijām un aktivitātiem bērniem un nedaudz no vēstures. Ziedošu kaktus. No Popeju ciemeta esam atbraukuši uz Dinas un Rabatas pilsētiņām. Tāds cietoksnis Dinai. Apkārt ir maza pilsētiņa, kurā ir uzņemts arī kaut kāds ainas no troņspēlēm. Pilsētiņa, cietoksnī un blakus Rabati, kas ir bišķi lielāk, abas tādas vēsturiskas nelielas pilsētas. Iesim skatīties, veiksmīgi ar stāvvietu izdevās. Esam Dinas pilsētiņā, cietoksnī, visur šitādas šauras ieliņas, gaiši mūri, visai interesanti. Tādā vēl laikam nav būt. Veidojas filmas atmosfēra. Piazza Meskita. Laikam laukumiņš no seriāla. Ak ir, bet pats skatījies seriālu neesmu, kaut arī tik ļoti populārs. Skats no Dinas uz pārējo apkārtni. Iespējams, ka tur jau valeta. Nu jau no Dinas ārā, ārpusē pie mūriem, ejam uz Rabatas pusi. Ļoti neliela pilsētiņa, cietoksnīca, visā laikā apskatām. Tā jau ir Rabata. Tā izskatās pilsēta no iekšpuses. Esam sasnieguši pilsētiņas centrālo laukumu. Katedrāle, protams, 17. Gadsimts, ko cēlis Jānis Pāvils. Nezinu kurš. Un te vēl forša bumba. Tādu vēl nebija arī redzējuši strūklotā. Tā ir arī vairākas skatu kombas. Šīs ir lielākās. Svētā Paula. Skatīsimies, vai varam iet arī ar bērnu iekšā. Esam iekšā katakombās. Sākums ieeja 6 eiro. Ratiņi jāatstāj foijē, bet visā citādi nav problēmas. Iesim iekšā, kaut kur tālāk.
visai tumšs, lai filmētu kaut ko. Tāds interesants pasākums. Visur visādi caurumiņi. Tādas tās kartakumbas ir izraktas vairākas alas ar dažādiem dobumiem. Viss droši vien izcelts ārā, kas te ir bijis. Šķiet, ka tā arī būs visa ekspozīcija. 4-5 virzieni uz maziem aplīšiem un viss nosmies tālāk. Jā, nu tas laikam arī bija viss. Nepilna pusstundiņa viss apskatīts. Šajā pilsētiņā tādu citu apskatus objektu īsti nav, tik cik pati viņa tāda vēsturiska. Bet nu viss jau var neizsteigāt tā kājām. Tomēr ekspozīcija turpinās pāri ielai. Izrādās. Ir vismaz vēl vienas katakumbas. Iesim paskatīties. Nu, te noiet un uzreiz nav kur tālāk iet, tikai tāds kā pagrabiņš. Vēl viens pagrabiņš. Tīpat ģimenes katakombs, te laikam dzīvojuši. Tā varētu spriest. Šajā ielas pusē cilvēki nemaz vairs nav. Gan rīt visi laikam neatnāk. Tādi te bulceņi. Tur izēj. Nu tādas bija katakombas, nu tā ap stundu ir ko darīt. Iegāju gandrīz katrā bulcenīti. Ir tās vienas lielākās, tad pārējās visas nelielākas, bet nu visas ļoti līdzīgas. Un tagad jāiet atpakaļ uz mašīnu pa lielam. Rabata izstaigāta, esam atpakaļ mašīnā. Kopā kādas nepilnas 3 stundas prasīja šīs divas mazās pilsētiņas. Visai kompakti. Un varam doties atpakaļ uz viesnīcu. Šodienai ekskursijas pietiks. Vakariņu laiks. Desertā augļi ar putu krēmu. Tā nu ir otrā diena noslēgusies. Esam pēduši kārtīgas vakariņas. Es paspēju aizskriet līdz baseinam. Neko īsti nenofilmēju no iekšas baseina. Bet interesanti tas, ka baseinā ir sāļš ūdens, tādu es vēl nebiju redzējis. Bet ūdens silts visādi citādi. Neko citu pagaidām neizmēģināju. Bet nu, vēl jau ir laiks. Tā kā šodienai tas viss. Rīt atkal jauni piedzīvojumi un nezinām vēl uz kuru pusi brauksim. Domāsim vai nu tagad vēlāk vai rīt no rīta.